Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Otrā sezona. Finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Ir Latgale mūsu. Sveicināti cienījamie radioklausītāji un tīmekļu skatītāji. Atkal skan programma Ir Latgale mūsu. Un šoreiz mūsu programma atrodas ārkārtīgi interesantā vietā, kur arī es atrodos pirmo reizi, tāpēc man būs daudz jautājumu. Tā ir, jau varētu teikt, leģendārā Lūznavas mūjiša, par kuru ļoti daudz dzirdēts, kur kaut kas notiek. Un pat interjērs tiem, kas klausās rādio un neredz mūsu ekrānā, es varu pateikt, ir ļoti līdzīgs tam, kā tiek uzņemti Nacionālā dārguma Latvijas televīzijā Benjāmiņa namā pie kamīna, skaistā apaļā zālē, bet ar daudz skaistāku skatu nekā Rīgā no Benjāmiņa nama, jo te ir vecs mūjižas parks. Un mani sarunbiedri šajā programmā ir Inga Žirgule, viena no šīs mājas saimniecēm, kultūras projektu vadītāja, un Elīna Kišķenko, kas ir vietējā uzņēmēja, un ja kāds televīzijā skatās, viņa skaisto stāju un augumu, viņa ir arī dejotāja, un dejotāja pašdarbniece šobrīd. Vispirms varbūt mums vajadzētu izstāstīt, ņemot vērā to, ka es šeit esmu pirmo reizi, un es gribu zināt, kas tā Lūznavas mūjiža tāda ir. Te ir tā kā Malta, te ir Rēzeknes novads un piepeši viena mūjiža un viens parks. Kādas ir tās aknes? Tātad Lūznavas mūjižas nosaukums, arī šī brīža adrese, ir Lūznavas mūjiža, Lūznavas pagasts un Rēzeknes novads. Bet šis nosaukums, protams, sakņojas dziļāk un senākā pagātnē. Nu, nosaukums ir transformējies no senākajiem nosaukumiem Dlužņeva, Glužņeva, Lužņeva un līdz šim brīdim nonācis jau kā Lūznava. Lūznavai gan ir piedzīvoti arī citi nosaukumi, kā Maltas Sohos tehnikums, jā, kādreiz, kad šeit bija. Bet šobrīd ir atgriezies pie šī skaistā un skanīgā nosaukuma Lūznava, Lūznavas mūjiža. Vēsturiski šis stāsts skaņojas, protams, senā pagātnē, kad 19. Gadsimtā poļu, lietuviešu izcelsmes poļu mužnieki, Kerbedzu dzimta, nopirka Riebiņos īpašumu, tas ir tepat Preļu novadā, un pēc kāda laika jau attīstot savu mūžu Riebiņos, nopirka otru īpašumu šeit Lūznavā, jeb Dlužņevā, Glužņevā. Sākotnēji šī ēka, kurā mēs esam šobrīd, vēl netika būvēta, jo tas ir tā kā pēdējais posms mūžas, bet daudzas ēkas tika būvētas ap šo mūžu, mazāka izmēra, ar domu, ka kādreiz tiks būvēta šī galvenā ēka, kura tika pabeigta 1911. Gadā, kā jau vieta, kur pulcējas ģimene un ģimene kā mecenāti, kā labdari, kā cilvēki, kas atbalsta kultūru un mākslu, šo vietu veidoja kā mākslinieku, mūziķu rezidences un atpūtas vietas. Vai arī šī mūžnieka ģimene dzīvoja tajā? Viņi dzīvoja parasti vasaru, visu vasaru šeit. Tie bija 5 gadi no 11. Līdz 15. Gadam, bet ziemas periods viņiem bija Itālijā, Romā. Tā kā praktiski šī ēka darbojās kā rezidenču ēka tieši vasarā. Tā praktiski iznāk tā, ka 100 gadu ciklā ir te bijis kultūras centrs, te ir kaut kādā veidā iemājas mākslā, un tad mēs esam atgriežušies pēc 100 gadiem atkal pēc šīs pašas funkcijas. Jā, tieši tā. Šobrīd šī vieta ir tieši, kā mēs pozicionējam par kultūras, mākslas un radošumu centru. Mēs zinām, kādā stāvoklī Latvijā ir ļoti daudz mūjišu un pīles ir tie skaistie klasiski izņēmumi, kā Rundāles pils, Unguru mūjiši tagad atjaunājuši, kas man liekas ļoti līdzīgi jūsējai, gan pēc funkcijām, gan pēc tā, kā viņi redz savas nākotnes vīzijas, bet nu, jūs piedalīties pašā sākumā šīs mājas restaurācijā? Es varbūt varu teikt, ka sekoju šai restaurācijai, jo pati esmu nāku no šajienas, esmu šeit dzimusi, bet tad arī kā, līdzīgi kā mūža, ir lokas noslēdzies, esmu atgriezusies šeit, bet strādāju šeit 3 gadus. Un šī, patiešām šis stāsts ir vienreizēji unikāls un īpašs, jo salīdzinot ar citām jau, teiksim tā, nebūtībā aizgājušām muižām, nu, varbūt vairāk koka muižām, ja,
Tad šai mužai ir īpašs stāsts, jo šai mužai vienmēr ir bijis saimnieks. Arī padomju laikos šeit ir atradušās vai nu, kā teiksim, kolhozvaldes vai mācību iestādes, vai te ir bijusi biblioteka vai skola. Tāpēc, kā saka, jumts vienmēr ir bijis un vienmēr kāds bija rūpējies par šīm ēkas, par šo ēku. Un tāpēc atjaunot, šis lēmums atjaunot šo ēku, man liekas, bija ļoti izsvērts un protams, arī drosmīgs, ja, bet šeit ieguldījums iespējams nebūtu tik liels, kā tādā mūžā, kura jau praktiski ir nu, sabrukusi. Ja. Šeit bija jāatjauno interjērs, jāatjauno visas detaļas, bet logi, jumts, sienas, praktiski ļoti daudz elementu, kas ir palikuši autentiski. Mēs ejot pa trepēm, jūtam un dzirdam šo trepju čīkstēšanu, redzam šo nu, kā saka, skolēnu un cilvēku noieto, ja, tādu nobružāto trepju maliņas un redzam atkal jaunas trepes. Ja, šeit jaunais, atjaunotais un šis vecais ir saglabāts un milzīgs paldies mūsu arhitektei Inārei Caunītei, kas ar milzīgu pietāti un ar milzīgu, es nezinu, tādu deksmi strādāja pie šīs mūžas restaurācijas. Daudziem bija asaras, jo viņi bija ļoti, ļoti drastiska, bet toties rezultāts ir vienkārši neaprakstāmi fantastisks. Tagad tieši 30 gadus kopš Latvijas neatkarības atgūšanas un sagaidu arī 100 gadi. Tāds ļoti populārs jautājums vienmēr vai diskusijas cilvēkiem, nu, ko mēs gribējām un ko mēs ieraudzījām. Ko jūs gribējāt ieraudzīt, ķerdamies pie Lūznavas pils atjaunošanas? Neprasīšu, cik tas maksā, jo to mēs tie cipari mums daudz neko neizteiks. Kaut tas tiešām ir, acīm redzot, bijis ļoti drosmīgs lēmums kaut ko tādu darīt un uzņemties vienai pašvaldībai. Bet vai jūs tagad esat ieraudzījuši jau to, par ko sapņojāt? Man jāsaka, ka gatavojoties šīs dienas sarunai, es esmu apskatījusies dažus arī arhīvus. Tātad 30 gadus, nu 25 gadu tādā 20-25 gadu tādā atkāpē, kur tieši kultūras pieminekļu inspektore un arī tā laika Latgales tādi radošie un darbīgie prāti tieši diskutēja par to, kā aiziet nebūtībā muižas mūsu novadā un arī par Lūznavas muižu tika minēts. Un jau toreiz, uzskatot šo muižu par vienu no tā labāk saglabājušamies ēkām un vietām, viņi jau toreiz runāja, kad jā, vēsturiski tas bija tieši radošuma un mākslas tāds centrs, un ka šobrīd viņi arī redz, tas ir 25 gadus atpakaļ, ka šeit varētu būt tāds, varbūt profesionālās mākslas, jā, tāds nu, atbalsta vieta, kur varētu notikt koncerti, mākslinieku rezidenču vieta, kur mākslinieki varētu braukt un smelties iedvesmu, iespējams atpūsties un ar jauniem spēkiem radīt kaut kādas tiešām jaunas, īpašas mākslas vērtības. Un tieši par to mēs domājām arī tad, kad atgriezāmies pie reāla šīs muižas restaurācijas darbiem, jo mēs redzējām, ka šeit ir ne tikai tūrisms, jā, kas ir, protams, ka viena no šķautnēm, kas braukt un apskatīt šo skaisto ēku, parku un arī visus citus infrastruktūras objektus, kas saistīti ar muižu, bet veidot šo vietu tādu dzīvu, mūsdienīgu, piepildītu ar mūziku, mākslu, radošumu, tādu kopradas telpu, kurā satiekās, nezinu, vide, māksla, cilvēks un rada kaut kādas vienreizējas idejas attīstībai. Nu jā, man jau arī liekas, te ienākot, nu tas jau pirmais iespējas ir, ka pašvaldības un arī jūsu lielais sapnis ir piepildījies, bet sapnis arī turpinās. Bet Lūznavas pils, nu, tomēr liels objekts, ja mēs to saucam par objektu, liels kultūras centrs tagad izveidojies, kam ir tomēr liela konkurence, ir Gors, ir Rotko centrs Daugavpilī un vienības nams, un kas tik apkārt nav. Man ļoti nepatīk vārds konkurence. Manuprāt, tas ir, mēs viens otru papildinam. Ja? Arī tajos laikos, kad muižnieki izvēlējās šo vietu geogrāfiski kā savai muižai un šim arī tādam kultūras centram, viņi nebija tik nepraktiski, jo ceļš Daugavpils Rēzekne, ko nu, šobrīd mēs, ja, kas ir mūsu tādā blakus, tas ir galvenais ceļš no Krievijas uz Eiropu. Ja, tas ir centrālais ceļš. Mūsu mužnieki studēja Pēterpilī, Viļņā, dzīvoja Varšavā un Itālijā. Viņiem tas bija būtiski. Arī es domāju, ka šis trīstūris vai kvadrāts mēs varam saukt, kā to gribi, Rotko centrs pa vidu Lūznava.
tad Gors vai arī Aglona, vēl šie četri objekti kultūras, tādi ļoti, ļoti spēcīgi katrs pats pa sevi, viņi tomēr nav konkurenti. Mēs vienkārši mēs apvienojam šo kultūras piedāvājumu tādā īpašā veidā, ka veidojot šo maršrutu, tu vari izbaudīt vairākas īpašas vietas Latgalē. Un Lūznava ir viena no tām. Arī par koncertiem, ja runājam par Goru, Gors tomēr tas ir liels skatītāju pulks, liela mēroga grupas, liela mēroga orķestri. Mēs to nevaram mūsu mazajā mužā, bet mēs piedāvājam maza formāta grupas, kameramūzika, tāds salona tipa koncerti, ļoti lēni, jā, šeit vajag braukt, baudīt dabu, mūziku, sarunas, kafiju, jā, tā kā mums ir šeit. Arī liela mēroga, bet maza formāta varētu tā teikt. Un acīm redzot, jā, tas ir varbūt ļoti pareizs salīdzinājums, mums ļoti patīk, ka jūs varētu būt tāds mūsu iztrūkstošais posms ceļā uz Eiropu, kā jūs teicāt, jūs papildināt šo varbūt kultūras mozaīku Latgalē. Bet jūs ietekmējat arī nu, tomēr to vietējo dzīvi, apkārtējo dzīvi, un Elīna ir, mēs iepriekš esam uzzinājumi, ka nākus gan no Jūrmalas, bet ir kļuvusi jā, tagad Latgaliete un Rēzekniete. Ko jums nozīmē šis vispirms Lūznavas pils, bet ir vēl viens jautājums. Jūs tomēr esat uzņēmēja, jūs strādājat ar savām rokām, ar savu galvu, jums ar to ir jānopelna iztika, jūs maksājat nodokļus pašvaldībai, un reizēm es dzirdēju uzņēmēju šur, tur Latvijā runājumu, nu kur tā pašvaldība atkal iegrūda mūsu nodokļu naudu, varēja taču kaut kam citam lietderīgākam izlietot. Kāda jūs attieksme pret šo projektu? Jāsaka tā, ka mums Lūznavas mūžā ir bijusi iespēja. Nu, man jau gribētos vēl Ingu papildināt, ka Lūznavas mūžs sauc par to jugendstilu pērli. Un tad man jau liekas, ka nu, šis definējums ir ļoti labs, jo viņi tomēr ir tāda Latgales un Rēzeknes novada tāda pērle. Un Inga ar Īvetu ar savu darbību noteikti ir pašas mūžs, lielākās un dārgākās pērles, ko es no savas puses gribētu pateikt kā uzņēmējs. Jo mums pašiem piedara īpašums Lūznavas mūžs parkā. Kurš pie mums atnāca pilnīgi nejauši. Tur kādreiz bija vecā publiskā pirts, apmēram 50 gados būvēta. Un tad sanāca tā, ka tā pirts bruka kopā, un īpašnieks tur īsti nezināja, ko ar viņu darīt. Un mēs ieraudzījām reklāmu, ka tā pirts tiek pārdota. Un mēs saskatījām iespēju, jā, ka mums ir šī iespēja iegādāties šo īpašumu un ar to veidot savu nākotni, jo saka, ka Latgali ir atpalicis novads, ir tāds tā kā Latvijas pabērna lomā, bet es tam īsti negribētu piekrist, jo Latgali ir iespēju zeme, bet viņi ir iespēju zeme un vieta tanī brīdī, kad tu šo iespēju izmanto. Tev pašam ir jāņem, tev pašam ir jādarbojas un tad tev tās iespējas pavērās. Mums pavērās šī iespēja veidot savu biznesu. Blakus Lūznavas mūžai. Tieši tāpēc. Mūži jau ir Lūznavas mūžai šai skaistajai vietai. Jā, un mūži jau tanī brīdī bija, viņi jau vērās vaļā. Un es redzēju tos cilvēkus ar to iedvesmu un ar tām idejām un ar to fantastisko atdevi, kas te tapa, ka likās, jā, tas arī iedvesmoja mums radīt. Un radīt tieši viesnīcu viesunamu. Un zinot iespējas, kādas te pavērsies ar visiem koncertiem, ar festivāliem, ko Inga ar Īvetu organizē, nu ir, būs atkal tā fantastiskā sadarbība, ka mums atkal mēs piedāvāsim to, ka pie mums varēs palikt un šos pasākumus baudīt ilgāk, apceļot gan Aglonu, gan Daugavpili, gan Rēzekni, gan pašā Lūznavā, gan Rāznes ezeru, kur te ir fantastiska daba. Fantastiskas iespējas īstenībā pilnīgi visās jomās atpūsties. Un tad mums atkal radās šī te sinerģija, kad arī šobrīd mēs strādājam kā cimts ar roku, ka mūži interesējās, kā mums iet, mēs atkal visu laiku interesējamies, kā mūži iet. Un īstenībā tas jau ir pārgājis kaut kādā tālākā līmenī, jo arī šovasar mums vēl notiek aktīvie būvniecības darbi gan ir beigušies, bet nu, šobrīd ēka tiek nodokta eksploatācijā. Un tūlīt būs iespēja pie mums nakšņot, bet jau vasarā, jau tagad bija pasākumi, mums
Lūznavas mužā ir fantastisks vasaras pasākums vides deju, un viņi nāca dejoja mūsu pagalmā. Jā, lūdzu, lieliski. Un mākslas piknikā jums bija mākslas galerija. Mākslas piknikā mums bija mākslas galerija. Mums arī, nu, mēs tā kā redzam arī, mēs neskatāmies tikai uz šodien, jo ja tu esi uzņēmējs, tu nedrīkst skatīties tikai tas, kas notiek šodien, vai kaut kādām drūmām acīties, skatīties, kad būs rīt, ka varbūt nebūs tik labi vai kā. Nē, tev ir jāskatās tas, ka cik tu pats darīsi, cik tu pats ieguldīsi, tik tev pašam arī būs. Un te jau ir stāsts arī, nu, runājot par to valsts simtgadu, tu klausies, kā cilvēki saka, ka nu, mums tur tā, mums tur šitā. Bet tu jau esi pats, kas veido to valsti, un tu esi pats, kas veido savu novadu, tu esi pats, kas veido savu pagastu un savu vietu. Un tieši Mužas parka centrā arī var redzēt, tur ir Mužas vecais mākslinieku nams. Jo Inga droši vien mums ir stāstījis. Nē, tur ir divstāvu namsko. Inga mums šo stāstu pastāstīja arī. Kādreiz, kad mužnieki ir dzīvojuši šī pilī, tad viņi nav gribējuši pie sevis, lai pilī mākslinieki dzīvo. Nu, nē, tie parastie cilvēki, viņi ir uzbūvējuši Mužas parkā šo te mākslinieku namu. Un tur kādreiz bija, vēl mēs sākām būvniecību Muži jau darbojās, tur bija sociālā māja. Komunālī dzīvoklis sociālā māja. Stāvoklis viņai bija tik bēdīgs, jā, kad beigās tur viss tika izlikts un tā māja stāvēja tukša. Un viņi mums sanāk kaimiņos. Un tad mēs vīri tā skatījāmies un nu, gribās mums to vēl vienu to Lūznavas Mužas parka pērli uztaisīt. Un tas mākslinieku nams varētu būt vēl viena tāda maza pērlīte, kas te varētu būt tāds vēl viens tāds skaists papildinājums šim visam, kas te ir. Un tad mēs to namu iegādājāmies, un vasarā mums arī bija sadarbība mākslas piknika laikā. Un mēs tur domājam, mums tā ideja ienāca pēdējās divās nedēļās prātā, kad dveram to namu vaļā, lai viņš atkal elpo, un lai viņš atkal dzīvo, un lai ir atkal tā mūze iekšā, tā Lūznavas mūze. Un tad mēs paaicinājām māksliniekus, visi, kas bija gatavi nu, reāli graustā likt savus darbus un izstādīt. Un īstenībā tas pasākums bija tik iedvesmojošs, ka tu jūti, ka ja tu ielaid to dzīvību, to dvēseli atkal iekšā, tad liekas, ka nu jā, tas nāk pie tevis atpakaļ. Ne tikai caur tām pozitīvām emocijām, bet arī caur to, ka tev rodas enerģija darīt tālāk kaut ko. Un tas ir pateicoties gan Mužai, gan arī novadam, kurš mums ļoti atbalsta. Arī mēs dabūjām novada naudas tieši savam projektam, kur mēs izveidojām mājaslapu jau viesnīcē, kas tūlīt tiks palaist jau, kas atvieglos tieši reklāmu marketingu pasākumus. Mēs piesaistījām Eiropas finansējumu tieši viesnam būvniecībai. Un īstenībā visi ir ļoti pretimnākoši, tev vienkārši pašam ir jāgrib darīt. Un tad jūs ļoti labi pateicāt ielaist dvēseli iekšā, jo droši vien, ka Lūznavas Mužas nebūtu un nebūtu šī skaistuma, ja nebūtu jūs, ja nebūtu jūsu vēlmes, jūs redzat entuziasmu un mirdzošu acu un nevelti. Lūznavas Mužas ir kļuvusi simtgadē par vienu no Latvijas ainavu dārgumiem. Mums aiz muguras fonā ir redzama fotografija, kas bija Latvijas ainavu izstādē. Un katrā ziņā tā ir vieta, ar ko mēs tagad varam lepoties, bet nu, bieži vien mēs par nepadomājumu varam lepoties tāpēc, ka esat tādi cilvēki kā jūs šeit. Cienījumie programmas ir legāli mūsu klausītāji. Mēs atrodamies Lūznavas Mužā. Esmu Dainis Īvāns un mani sarunbiedri. Šodien ir Lūznavas Mužas viena no saimniecām Inga Žirguli, lietuviskais uzvārds, man grūti atcerēties, kā izrunāt. Un arī, nu varētu teikt, arī lūznaviete un uzņēmēja un dejotāja Elīna Kišķenko. Es papētīju arī jūsu mājas lapu un man priekšā ir programma, kas ir ārkārtīgi piesātināta un rada vēlme pat man, atrodoties Rīgā, kādu brīdi mest visu pie malas un doties uz šeien un tādā tieši pils gaisotnē baudīt kādu no jūsu koncertiem, kas var redzēt, ir ļoti laba tiešām līmeņa, labi mākslinieki šeit braustāt. Tas nozīmē to, ka māja jau ir piepildīta gan ar mākslu, gan ar mūziku, gan ar diskusijām, jo šeit notiek arī sarīkojumi par dzeju. Mums šeit Annas Rancānas autora vakars te ir bijis. Jā, ar to mēs sākām. Arī Manfeldes, man liekas. Jā, tikko bija Andra Manfelde. Jums tikko noticis. Jā.
Bet kā, kas jums ir plānots, varbūt, lai arī klausītāji, kas dzird un klausās, zina, kas ir sagaidāms nu, tuvākā laikā, vēl gada nogalē un nākošā gada, vismaz pavasarī? Jā, nu, tie, kas seko mūsu mājaslapai, viņi zina, ka praktiski katru mēnesi un katru nedēļu jāskatās un jāmeklē jauna informācija un ziņas par koncertiem. Nu, šobrīd, protams, gada beigas mums ir atlikuši divi koncerti, kontrabas un kamermūzika. Tas ir mūsu mazajā zālē duets, kas arī tā programma ir ļoti iedvesmojoša, kur kontrabas ir tiks parādīts kā tāds galvenais instruments, nevis tas, kas vienmēr tikai dod ritmu kādā skaņdarbā. Un gada noslēgumā, pirmajā adventē, mēs arī iededzinot pirmo adventu seci, mēs gribam atklāt divas izstādes. Sadarbībā ar Jugendstila centru Rīgā mēs atvedīsim Ziemassvētku atklātnes, tādas retro atklātnes. Tas tāds varbūt nodeva Ziemassvētkiem un jaunajam gadam. Un no Līvāniem jaunas porcelānu meistares darbnīca, jā, porcelāns, kuru varēs iegādāties arī gan kā dāvanas Ziemassvētkiem, gan arī vienkārši apskatīt šīs jaunās mākslinieces radītos darbus. Jaunais gads mums sākas ar ļoti tādu ievirzī pasaules mūzikā, jo mēs jau tā kā nu, smaidīdami teicām, ka šis gads bija ļoti nopietnis Latvijas simtgadei par godu, ļoti daudz jaunradītas mūzikas, ļoti daudz tādu nopietnu skaņdarbu. Tad nākamo gadu mēs gribam veltīt pasaules mūzikai. Un pirmais koncerts pie mums ciemosies Brazīļu ģitārists, virtuos komponists un daudzu filmu mūzika autors un tāds ļoti, ļoti īpašs viņam ir ģitāras spēlēšanas veids. Tas mums ir janvāris. Februārī mēs sagaidām Jolantu Gulbi ar portugāļu fadu. Jā, tātad atkal ir pasaules elpa. Un līdzīgi martā mums ir gaidāms lietuviešu duets, kas dzied pasaules balādes. Tad mums aprīlī ir atkal Čurļoņa koncertu laiks, par to varbūt es varu pieminēt atsevišķi, jo mūsu Muižā un arī Riebiņu, mēs uzskatām arī, ka varbūt pie mums Muižā, tad, kad Kerbedzi mūsu muižnieki aicināja māksliniekus, ieradās arī tāds šobrīd Lietuvas, nu, spožākā zvaigzne, jā, Čurļonis, komponists un gleznotājs, viņš arī atradās šeit Latgalē. Mums gan grūti apgalvot, ka viņš bija tieši Lūznavas muižā, bet Riebiņos viņš bija tie paši muižnieki, bet mēs tā kā ceram, ka viņš tomēr garām braucot bija iegriezies pie mums. Un mēs ar Čurļoņa mazdēlu, kurš ir pianists, šobrīd jau 4. Gadu organizējam Čurļoņa dienas pie mums. Tātad viņš ir pianists, viņa sieva arī, viņi sniedz pie mums koncertus. Tas ir aprīlī. Brīnišķīgi arī es atceros savu studentu laiku braucienus uz Kauņi, kad mēs braucām kā svētceļā skatīties Čurļoņa uz muzeju. Jā, jā. Man ir labi pazīstams Vitāltas Landsbēģis, kurš arī Čurļoņa pētnieks un pianists, kas ļoti patīk. Un redzēt Čurļoņus atnāk arī pie mums ar šajiem. Jā, un mums ļoti laba sadarbība ar Lietuvas vēstniecību Latvijā. Viņi visādā veidā atbalsta mums šī te pasākuma organizēšanu, gan tulkojot tekstus, gan palīdzot sadarboties ar muziķiem un atrodot, gan palīdzot atvest izstādes. Ja? Tā kā, nu, patiešām cilvēki, kurus mēs uzrunājam, ir ļoti pretim nākoši. Gan mākslinieki, gan iestādes. Ja? Tad šī, nu, es nezinu, vai šī aura tiešām ir te tik īpaša, ka, nezinu, mūs kāds sargā un dod mums to spēku. Un patiešām milzīga atsaucība. Un gan mākslinieki, gan arī funkcionāri, teiksim tā, viņiem šī vieta tiešām šobrīd liekas ļoti svarīga. Svarīga Latgalai un Latvijai. Jūs, Elīna, ļoti daudz ko tā sapratu mūsu īsajā sarunā, iepazīstoties ģimene, mājas vieta Rēzekne, dejojot Tautsdeja ansamblī Vidzeme Madonā, tas liels gabals, būvēties šeit Lūznavas muižā, bet ja es jums jautātu, kā Lūznavas kultūras dzīves izmantotājai, vai jūs atliek tam laiks? Jā, atliek. Un kā jūs jūtaties tajā brīdī, kad jūs ienākat kādā koncertā šeit vai izstādē, kad jums nav jādomā par savām ikdienas raizēm? Es jau varu skatīties no abām pusēm, jo man vīrs tā kā muzicē
folkloras grupā, var teikt tā, postfolkloras grupā Rūnas, un tad viņš arī uzstājās. Jā, šeit bija pirmais koncerts, viņi tika dibināti. Jā, tāpēc es tā kā no abām pusēm varu skatīties. Un nu jā, ja gribas kaut ko īpašu baudīt, tad mēs noteikti ejam uz Lūznavu. Jo es sakā, kā skatītājs varu teikt, ka šī te miniatūrā zāle, viņa atstāja tik maģisku iespaidu un tik ļoti tās emocijas ir pilnīgi savādākas, pilnīgi dziļas un nevis tikai, ka tu skaties, bet arī šķiet, ka māksliniekam izpildot savus skaņdarbus vai izpildot kaut kādus savus sagatavotos priekšnesumus, tā kontakta stunda, virsma, laiks, telpa ir tik ļoti šaura, ka tas nāk no sirds. Un tā, man liekas, ir arī tā mūžas pasākuma lielākā vērtība, ka šeit tie pasākumi tiek pasniegti no sirds. Un tu līdz ar to, ar visu to savu sirdi centies to uzņemt. Un tā ir, tas laikam ir tas, ko nepanāks Gora lielās zāles, ko nepanāks Rotko plašums. Un ko es vēl gribētu piezīmēt, ka Lūznavas mūžai ir vēl viena tāda unikāla vērtība, viņiem ir mūžas kapela. Līdz ar to šeit iekšā ir arī tā kā baznīca. Un ir bijis tā, ka man vīrs spēlēja un pēkšņi sanāk pilns ar cilvēkiem. Viņi saka, jā, mēs tikko bijām divkalpojumā, un pēc tam mēs atnākam šeit un turpinām klausīties koncertu. Un rodas šī te pat sinerģija, ka tas garīgums un tas kaut kāda tāda mentālās vērtības ir visur. Un tā ir tāda, to ir jāatbrauc uz Lūznavu, to ir jāizbauda un to ir jānoķer. Un es katram novēlu šādus brīžus, šādus mirkļus un vismaz saspringtajā mūsu šīs dienas, saspringtajā ikdienā, kas saspringti ir visiem, izbrīvēt šādu te mirkli, kur baudīt kaut kādu, kur atrast to savu dvēseles brīdi. Nu, pat jau arī man tas prakšot kamīnu, mēs muguras ir pārņēmis Lūznavas maģiju, un man ir tā gandrīz grūti, un negribas pat iedomāties, ka mūsu programmas laiks jau tuvojas beigām, mēs visu nekad šeit nespēsim izrunāt, bet jūs arī nonācāt pie tādas interesantas lietas, kā runājot par savu vīra, folkloras ansambli, par to, ka šeit ienāk arī folklora, šeit ienāk acīm redzot latviskais, latgaliskais, un tas arī bija mans jautājums, jo es ļoti spēcīgi jūtu to eiropeisko, ka mēs varam izriest krūtis un teikt, mēs esam eiropieši šeit Lūznavas muižā, un tai pašā laikā, protams, vai mēs varam teikt arī šeit, ka mēs esam latvieši un latgalieši. Protams, mūsu arī viens no balstiem ir šis latgaliskums, un tas ir mūsu atšķirīgais, un mēs to arī cenšamies visādā veidā atbalstīt un paši nu, iedvesmoties no tā, jo mēs arī tāpatās Anna Rancāne, jā, nu latgaliskākā no dzēniecēm, viņa vienmēr šeit pie mums, nesen viņa bija arī rakstījusi par Lūznavas muižu, ka viņai šī vieta tieši ir īpaša ar to tādu mieru, klusumu, ar to tādu, kā tu saki, maģiju. Ja? Es domāju, ka varbūt tie muižnieki, kas tas, ko viņi ir izdarījuši tanī laikā, tas viņu darītais tā kā pārdzīvojas laiku un vietu. Un viss tas radošums ir pārcēlies šeit. Un, protams, ka šeit arī bija latgaliska vide tad, arī tad. Ja? Un gan Rūnas, gan mūsu daudzie pasākumi, ko mēs rīkojam vasarā, arī gan lielie festivāli, kas arī varbūt ir nu, tā kā tendence uz eiropeiskumu, tur vienmēr mums ir vieta latgaliskajai, gan dzēja, māksla, gan danči. Mūzika, gan danči. Mums ir arī ļoti skaista tradīcija kadriļu balles, kur mēs mūsu muižu iedancinām, un arī šobrīd jaunais kultūras šķiuns, kas šogad ir atklāts, tā ir lielāka telpa pasākumiem arī. Šķūnis īsta šķūņa vietā. Šķūņa vietā, tikai bija malka šķūnis, šobrīd būs ir kultūras šķūnis. Un mēs tā kā nosaukumā arī atstājām latgalisko kultūras šķūnis, arī Šiltīte par to liecina. Jā, tā kā mēs, tas latgaliskais ir mūsu pamats. Jā, un bez tā. Par to jums paldies, ka jūs esat spējušas
veicināt šādas pārmaiņas un šādu vides maiņu, un arī var mūsu dvēseles maiņu. Man pašā noslēgumā jums pieminēt Anna Rancāna ienāca prātā, tāds Annas Rancānas dzejolīšu pantiņš. Te nu mēs esam brālīši māsiņas, vienā sētiņā sanākuši pie savas valodas aizbērtā avota, pie saviem tīrumiem aizaugušiem. Un to Anna tādā dziļā, varbūt rezignācijā, rakstīja vēl pirms 30 gadiem, domādām par to, kur mēs esam nonākuši, un par to, ka mēs vēl necerējām būt brīvi. Un piepeši viss ir mainījies. Tas valodas avots vairs nav aizbērts, es domāju, ka mēs esam pamatīgi to patīrījuši. Un mēs arī savus aizaugušos tīrumus esam patīrījuši, pateicoties paldies jums, tādiem cilvēkiem kā jums, un pateicoties šai Lūznavas komūnai, es teiktu šodien. Paldies arī jums, radioklausītāji un skatītāji, par to, ka sekojāt līdz mūsu programmai. To vadīja es, Dainis Īvāns, manas sarunu biedrenes bija Lūznavas muižas daļās dāmas Inga Žirgule un Elīna Kišķenko. Un tiekamies mūsu nākošajā programmā. Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Otrā sezona finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Thank you.